tautsaimniecības kopējo apjomu un tā pārmaiņas parasti mēra ar iekšzemes koproduktu, visu gada laikā valstī saražoto preču un pakalpojumu kopējo vērtību. 2011. Gadā iekšzemes koprodukts Latvijā auga straujāk nekā vairumā Eiropas Savienības valstu. Viens no galvenajiem iekšzemes koprodukta pieauguma iemesliem ir eksporta apjoma palielināšanās. Pieprasījums pēc Latvijas precēm Eiropā ļāvis eksportam sasniegt rekordu. Eksports ir viens no galvenajiem Latvijas ekonomikas balstiem. Tas tādēļ, ka vietējais tirgus ir salīdzinoši mazs, turklāt lielākā daļa resursu ir jāimportē. 2012. Gadā Eiropas valstu parādu krīzes dēļ sagaidāms lēnāks eksporta kāpums, tādēļ arī ekonomika augs lēni. Līdz ar to arī nodokļu ieņēmumi budžetā pieaugs nedaudz.